Re! Viss ēters ir te! Pēc gadumīs sugņošanas dzīvnieku patversmē šoreiz nonākuši mazāk trokšņos pārbaidīto suņu nekā ierast citos gados. Priecāties īsti gan nevar, jo sociālajās vietnēs pazudušo suņu saimnieki ievietojuši neskaitāms palīgā saucienus un šodien tos papildinājuši ieraksti par redzētiem klaiņojošiem suņiem. Tukumā pazudis attālā redzamais suns. Rīgā Višķielā atrasts 2 mēnešu vecs kucēns bez mikročipa. 1. Janvāra vakarā no slēgta pagalma Jelgavā pazudušas 2 kucītes. Šādi un vēl daudz citi sludinājumi par pazudušiem suņiem redzami Facebook sociālajā tīklu vietnē. Dzīvnieku patversmes gan uzsver, ka šogad patversmēs nonākuši daudz mazāk salūta pārbaidīto četkājaiņu. Dzīvnieku patversmē meža vairogi mūs sveicina daudzbalsīgs suņu kurs, bet, kā stāsta patversmes vadītāji, neviens no tiem nesot šeit nokļuvis aizvadītajās svētku brīvdienās. Tie suņi, kas pie mums nonāca tieši pēc salūta, tie ir jau atgriezušies mājās. Gan čipēti, gan nečipēti saimnieki ļoti apzinīgi meklē savus suņus. Arī 5 citu dzīvnieku patversmi sazvanītie vadītāji RTV stāsta, ka šogad, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem, tā saucamo gadumīs suņu bijis mazāk. Un redz, labi tomēr ir, ka daudziem ir tie reģistrētie čipi, un tad skrien pakaļ saimnieki uzreiz, vai ķērāja pievedu uz māju. Mm-hmm. Mums pēc salūta nav nonācis neviens suns patversmē. Salūts gan bija brangs, bet cilvēki, acīm redzot no vismaz mūsu, novadā ir bijuši apzinīgi. Ja arī kādam pazudis, tad noteikti paši meklējuši ir, bet tā patversmē nav nonācis neviens. Tas gan nenozīmē, ka visi četkājienie draugi atkal atgriezušies mājās. Kad dukumnieces telefons arunā RTV stāsta, ka savu suni, kuram esot reģistrēts čips, nesekmīgi meklējot jau vairākas dienas. Tikmēr šodien sociālajās vietnēs parādījušies daudz ieraksti ar dažādos novados redzētiem klaiņojošiem suņiem. Meža vairogu saimnieces to sauc par pseido palīdzību dzīvniekiem. Cilvēki nedara to, kas likumā noteikts. Viņi redz klaiņojošu suni, viņi nofotografē, ieliek Facebookā un aizbrauc tālāk. Un tas, kas ar to suni tālāk notiek, nevienam vispār nav skaidrs. Tātad jāatgādina viena lieta, ka ikvienam iedzīvotājam ir pienākums ziņot pašvaldībai par klaiņojošu dzīvnieku. Nevis tāpēc, lai patversmē būtu daudz naudas, bet tāpēc, lai suns nokļūtu drošībā. Patversmēs arī atgādina, ka klaiņojošus suņus nevajadzētu mēģināt noķert un kaut kur aizvest. Tas varot būt bīstam gan pašiem cilvēkiem, gan arī attālināt suņu satikšanos ar savu saimnieku. Par pazudušu suni ar reģistrētu čipu vislabāk dot ziņu lauksaimniecības datu centram, bet par nereģistrētiem ziņot dzīvnieku policijai vai apkaimes čatā. Sandra Leitāna, Andris Pāns, RTV.